Čeka, var pamācīs man mazliet, kā var tikt pie šādiem te deltoīriem? Droši. Un sāksim mēs pirmo, kas tāds izteiktāks spēku ir vingrinājums, ir vilkmi. Krāsnī vilkmi ir visam cits štēl. Nu, un tā lēnā garā, ja? Kamēr apnīk. Jā, bet vislabākais vēl, kad lejā tu noliec stieni, jā, un patur sekundi, divas sekundes pauzīt. Jā, un atkal velc. Un atkal. Tā lai nav tas inerces gājiens, ka tu jā, nomet inercīt, un cel. Inercīt vispār svara zālē nav nekas labs. Jā. Jā. Bet tu neatstāji stieni šādi te priekšā. Jā. Palien zem tā stieņa. Skaits. Tev šitā rokas. Vo. Nu, labi. Pat laid līdz tejenē. Aha. Tā baigi lēnām un silpojot. Jā. Var mazliet arī ātrāk. Un tu jau atkal uz priekšu laid. Laid augšā. Aizmigrē, ja? Šitā te. Hopā. Jā. Bet šitie var abiem darīt, ne? Var ar abiem, bet mums sacensībās ir ar vienu. Svars sākot no 80 kg, kanteli ir pat līdz 120, 130. 120? Sveiki! Jau reku Kirils. Čau. Čau! Šodien es atnācu nevis ar problēmu, nevis risināt problēmas, bet ar izaicinājumu. Vai varit tevi pielīmēt pie griestiem? Vai man pielīmēt pie griestiem? Jā, ar mūsu līmi ar sakotnē saķēri. Pats esi mēģinājis kādreiz? Nē. Kāds jau ir pielīmēts Latvijā? Nē. Lietuvā? Nē. Igaunijā? Nē. Pilnīgi slēgts. Baltijā pirmo reizi tad mēs to darām, ja? Jā. Bet vispār jā. Kaut kur ir pielīmēts kāds čels? Nē. Nu, ar šo izaicinājumu palīdzēs mūsu Latvijas spēkavīri, Māris. Sveiki. Sveiki. Jā. Sveiks, un... Māris. Sveiks. Un Aivars, mūsu Latvijas čempions 2016. Gada. Es domāju, ka mēs līmēsim pie šitās vietas. Šis te ir gadījumam, ja es gāžos, ja tomēr? Jā, sagatavosim instrumentu un darba materiālus. Lai mums būtu vienādas slānes, līmes slānes, mums vajag uztaisīt V formas caurumu šitam. Esi gatavs? Nu, šeit nu, nekad nevarētu būt teikt, ka līdz galam gatavs, bet nu varam provēt. Jā. Rekur, snowboard dēles, tev vajag uzvilkt zābakus, jā. Pēc tam divi spekavīri tad uzcels tev augšā. Mēs ar domkrātiem tevi piestiprināsim, lai tā līme piesūcās, un pēc tam redzēsim rezultātu. Hmm. Jā, gribēju izmantot izdevību pasveicināt mammu tagad. Pirmo reizi, man liekas, klāja līme nevis snowboard dēļ. Kirill, ko tu varētu izstāstīt par šīs līmes labajām īpašībām? To līmi var izmantot gan iekšā, gan ārā. Pirmkārt, otrkārt, tā līme pieliet pie mitrām virsmām. Un viss galvenais, ka šitā līme ir sakotnē saķēja, ko mēs arī tagad pārbaudīsim. Mm-hmm. Slalomam ne, bet tieši snowboardam diezgan piemērot, ja? Snowboardings. Tas ir aizraujoši. Runā, ka sikspārni šādi pavadot lielāko savu dzīves daļu. Ir? Man arī. Oh. Wow! Es esmu pielipis. Un šīs pozitīvās nots arī šogad no jums atvedāmies. Lai jums silti Ziemassvētki un laimīgs jaunais gads. Čau, vecī! Eju, nu? Vienas var jums ieteikt, nekad nemēģiniet šo triku atkārtot mājās. Pielipsiet pie griestiem un viss. Un ja čaļa neatnāks atpakaļ, tad viss, nu tad šādi arī svētkas būs jāsagaida, kā sikspārnim. Laiks mājai. Laiks būtu doties uz māju tomēr. Nu, Džeki, nu, lūdzu, noceliet mani.